Jau vairākus gadus sievietes visā Latvijā, tuvojoties Latvijas simtgadei, izmanto iespēju, lai realizētu jebkuras latvietes vēlēšanos līdz Latvijas simtgades svinībām iegūt savā īpašumā pašas rokām darinātu tautas tērpu. Tas nozīmē ne tikai pastiprināt apgūt šuvējas iemaņas, bet arī iegūt informāciju, kas saistīta ar katram reģionam raksturīgām tautas tērpu iezīmēm, kā arī nepieciešamību apgūt audējas amatu. Madonas novada Sarkaņu pagastā šis arots pēdējos gados piedzīvo savu renesansi, un lai vēl vairāk izprastu visas ar aušanu saistītās nianses, jūnija beigās 4 dienas Sarkaņu amatu skolā viesojās audējas no tautas lietišķās mākslas studijas Rota. 10 gadus Madonas novadā nav bijusi šī aušanas lieta. Nu, pirms tam bija visādi pūciņi un dažādi vadītāji un ļoti čakli darbojās, tad 10 gadus ir klusums. Un pēc šiem 10 gadiem, man liekas, ka ir pilnīgi tā kā uzelpa, atelpa vai ielpa, ka visiem gribas kaut ko darīt ar rokām. Man studijā pašlaik ir 50 dalībnieces un nāk un zvana ar vien. Un interesanti ir tas, ka cilvēki nāk ar vien jaunāki. Nāk uz apmēram vidējais vecums 30 gadi. Ja senāk tie bija pensionāri, aiziet pensijā un tad sāk meklēt sev rokdarbus, tad tagad tās jau ir jaunas meitenes, studentes. Un tās, kuras ir mantojušas stēles no vecām māmiņām. Audējām no Rīgas Sarkaņu amatu skolā bija tā vienreizējā iespēja iepazīties ar unikālajām vairākā 100 gadus vecajām Viļumsona stēlēm, kuru skaits Latvijā ir uz vienas rokas pirkstiem saskaitāms. Katrai audējai bija uzdevums nouses katrai savu gabaliņu, mainot perfokartes, mainot visādas lietas, ko var samainīt, un tādu glezniņu izausta. Tas bija viņu uzdevums un viņu mērķis. 4 dienu laikā uzaustais audekls pēdējā rotas audēja viesošanās dienā Sarkaņos svinīgi tika ņemts ārā no stēlēm, lai pēc tam mērotu ceļu uz Rīgu un atrastu savu mājvietu tautas lietišķās mākslas studijas Rota telpās. Lai arī Sarkaņu amatu skolā esošās Viļumsona stēles ļauj noost līdz pat 2,2 metri platu segu, salīdzinoši īsā laika posmā, Sarkaņu audējas labprāt izmanto iespēju ar aušanas arodu nodarboties arī mājās, kur pamazām tiek iesaistīti arī pārējie ģimenes locekļi. Viss notiek ļoti kolēģiāli un ģimeniski, viens otram palīdzam, jo kāpēc tad ir ģimene? Es nāk aizrauties, zin kā auži, skatās pusnakts, jau visi mājās guļ, viss kluss mierīgs. Nē, nu tad atskan zvans, nāc lejā, beidz klapēties. Audējas arots nebūtu nav viegls un vienkāršs. Tas prasa ļoti daudz kā fiziskas piepūles, tā arī spēju koncentrēties vairāku stundu garumā. Un kā atzīst pašas audējas, tad tā ir vairāk kā meditācija, kas ļauj pabūt pašai ar sevi un atrauties no apkārtējās pasaules. Un, protams, sasniegtais rezultāts ir visu šo pūļu vērts. Jo aušana ir smags darbs, jo piemēram, šīs pašas Viļumsona stēles, mazākas meitenes vispār nevar paust. Vajag lielas, spēcīgas, kuras var nostāvēt ilgi stundām kājās, kurām ir spēcīgas rokas. Tas ir vīriešu darbs. Un pamazām cerams, ka nāks arī puiši. Un ja es mājās varu uzklāt uz savas gultas savu segu vai iet uz miķeļdienas vai Ziemassvētku vai meteņdienu svinēt ar savu austo lakatu vai ar savām izadītām zeķēm, ir pilnīgi cita sajūta un galu galā mugurkauls iztaisnojas. Audēja sarodu ik gadu apgūst arvien vairāk un vairāk sieviešu visā Latvijā, kas ļauj ar cerībām skatīties nākotnē un ticēt, ka autentiski veidoti tautas tērpi, segas un dvieļi parādīsies vai ikvienā Latvijas ģimenei.